jaunākais un aktuālais, būtiskais un izšķirošais. Sporta ekspertu komentāri un drosmīgi viedokļi. Skaties 1-1 TV LV. Mans vārds ir Bruno Reis, un tas ir 3-7-1 battles. Kaļķu vārti, vai mēs varam iedot troksnē? 3-7-1. Šodien ir atnācis pusfināls. Ļoti nopietnas pusfināls. Tāpēc reperi pa kreisi no manas pasaki, kas tu esi? Viss ir ieslēgts. Tā gan, Miķīts. Tagad strādā. Kīkaps, ķengaraks. Un reper pa labi no manis pasaka, kas tu esi? Kā jau parasti, Q-Money main, Q-Man Salspils prospekti, bro. Davai, laižam gaisā, bro. Ok. Šis ir pusfināls, un viens no uzvarētājiem, protams, tiks finālā. Fināls ir 21. martā, un ja tu vēl neesi kaut kādā veidā nopircis biļeti, tad tev tas ir jādara tieši tagad. Lejā ir links, un fucking dari to, jo mēs tevi gaidām uz lielāko battle vispār, kāds ir bijis Latvijā uz doto brīdi. Tā, pirmais, kas sāk, ir kickups. Līdz ar to ieduram troksnu kickupam. Pirmais rauns! Cēl battle pret pārdevēju, bet uzvarai neviens bļa neticēja, jo gavilēji tikai tavs krūs, savādāk tas pūlis klus. Pret pārdevēju un Dainār arī rīstījies kā kuce vaļīgi ar pimpi mutē, kam grūti klusēt, kad tas līdz pusei rīklē, nesapras, ko rīmē, kad kā DJ, dirstei. Un pastāsti, kas ir ar tiem pančiem par to toaletes tēmu. Šķiet, ka raksti tos, tad, kad uz tā poda tur sēdi. Redz, toaletē gūst iedvesmu viņš, nozogu battle kā eglīti grinš. Q-manis tālāk tik stūrītī pinš, kad komentāros tiek nodirst viņš. Momentāli no saļika prom, BH grīdā dod, lai neatrod. Martā naļiku aizmirstot. Zaņikam šito nestāsti jau panikā krītot. Roļiks un ko, jo paredzēji to uzvaru Q, bet kļūdījies ir viss tavs kūts. Rezervis pantu tu gatavo, kā pieplīc tos makarons, tad šīs bulis ir satrakots, un uzdurts ir matadors. Pants. Ok, Q-Money, tev ir jāatbild. Iedodam troksni Q-Money! 3-7-1. Atsmei. Ej, jau, ej! Es vairāk negribu sapisties, jo, bļe, tas man ir apnicis ar vēsu prātu pret pretinieku, it kā pauris man apsnicis. Tu kļūdies smagi domājot, ka tas man ir paticis. Tādā veidā varu papist kādam, tikai jo pakritu divas es satiku. Abām jālabo garīgais, un abas divas viena par otru domā, kas svarīgāk, bet to daru priekš sevis, nevis naudas vai kāda. Man kopš bērnības ir hobijs pateikt to, kas uz prāta, kamēr
vērtē, visi kaut ko rāda, it kā kāda cita kārta. Un saka, ka man betlā punkti pirms tam sarunāt. Es sēžu savā kreslā, domāju daudz, bet ne par betlu, jo tad jādomā par kikapu, jeb jādomā ir sekli. Man tas nepatīk, brāli tā kā kreka pīp, kukš, kamēr es braukājos ar mērs. Tu braukā ar muti, stāsti to, stāsti šito, bet kā tu nesaproti? Es sepjos tikai tāpēc, jo tu repot neprot. Tu esi loks, es esmu pro, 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 vēl nav mērce, bet man ir gan. Tev ir rūts, bet man nav gan, vajag guds, kikapam zvan. Tev nav mērce, bet man ir gan, tu esi loks, es esmu pro, tu esi loks, es esmu pro, tu esi loks, es esmu pro, tu esi loks. Es esmu pro, tev no mērce, bet man ir gan. Man nav vūts, bet tev ir gan. Vajag guds, kikapam zvan. Tev no mērce, bet man ir gan. Vienalga, ko tu taši un tu redzi manās acīs, ka es tagad redzu žurku. It kā skatos uz te kašī, gan jau būtu lieki prasīt. Bet lai tu krietni pasvīs, vai tev tiešām bija tik grūti? Pabeig kaut vai piecas klasītas, repa skolu nemāk lasīt. Viņš vēlās kaut ko sacīt, došu mikrofonu čalim, kas pie tava ar pauri kasīt, bet tajā brīdī manam broļam kripto salūts un 3, 7, 5 vajag savu kripto valūtu. Ko? Ok! Kā jums patika pirmais rounds? Kaļķu vārdu, ejo, kā jums patika? Kick up! Aiz tevis ir otrais rounds. Let's go! Maucam. Ei. I've been a rich man and I have been a poor man. Čiet, ka zinu visu, ko tu gribi teikt man. Kikaps esot fake man. Kikaps... Davai, vēlreiz, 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 viskārtībā. Oh. Ei. Šķiet, ka zinu visu, ko tu gribi teikt man. Kikaps esot fake one. Kikaps esot tās šķālis, kurš pats savā pieteikumā baigi plato čipo. Neaizmirsta tekstu šķaļi savādāk būs pizdēts. Īstenībā zini, kā bija dzēņa seju mani atvaidīja. Pēc betla apgaismība tagad zinu, ka... Yeah. Ok, nu labi viss. Es vairāk nedošu. Ejo! Q manim jāatbild, otrais rauns, ieradam troks no otrajām raudam, Q Pantom! 3, 7, 1 Mellow Shake, let's get... Jo, paldies beatmakeram! Yeah. I've been a rich man and I have been a poor man. Melns skates un vēl joprojām godu tādu, kas neiet projām. Man flovi tādi, kas neiet bojā. Bīti dāsni un nepretojās. Man mērķis ir tikai viens. Uz manam plaukta daudz ir vietas. Nabaga reperim pieju liekt, kamēr man uguns vēl iet un iet. Piedis kliekt, es tevi sapratu tavu dzīves vietas adresi. Atradu tavu dzīves biedu manējā pusē. Jo tu apmeti ar viņiem sakars jauku vakaru, bet labāk klusē. Prom no kluba vari kustēt, jo tu sūdu rādi caur puķēm. Tas puls māc tev klusēt, jo kad sūdu rādi, viņi klusē. Es dalu flows, bet tu tali kārts. Bīstam šos uz mana prāmi, jo daudz govā kā talibāns. Tvana gāzē sanitārs, tu kārtīgs klinikas daktērs. Laktīs all right, raise your nothing special. Slaktērs, tu esi makrā lielajā okeānā. Ko tu dari pie mums Monreālā? Lielā zīve, ēd mazo zīvi. Līdē, ka mekrēs lasu divas, gribi salīdzināt skills. Brāl, klausi mani jebkurā brīdī. Es paceļu roku, ja naturā līdzīgs. Nevis mierīgi burā dīķi, ai. Atkal pīnās Al Capone, skatās virsū man šī. Bīt kā slimo ar koronu, jāvalk pēdām virsū čības. Ikam jūtos kā mājās, bet tu savām virsū mīs. To, kas pūslīs te krājās, tev ir zeķis tikai kājās. Nu kā kikapam klājās, vai kādu pitstopu trasē? Vai domā, ka tu reisi astē, bet tu reķini, kā gribu paspēt? Vēl tavu dāmu izmasēt, jau senajā piektajā klasē. Labākuši tekstu par tavajiem rasē, man ir kasē pilns un vēl vairāk. Sprīgs tādā pa visām malām, kikap droši tagad pisies. Malā dzenis vienmēr visiem ir līdzies labāks. 3-0 un pelnīt, un es būtu biedēks, bet lēlīt. Arī ja nebūtu čauk tavā pantā, tas tevi nepaklāptu kā krēlīts.
Man ir nojaus no izgāšanās, viņu mutere paglabā. Bet hikapu nevērtēju par zemu, neesmu če nepagrabā. Tīsi man es labi zinu, vienmēr tavas joints par tīnu. Piemērs, kuru tu neprasīji, bet dabūji, kā svinu. Hikaps nemamblo, jo nesaprast, kā piedzimis norēbis. Bet es ceru ar mēru tikai, kad piedzeru domē. Un tāpatās varu skaitīt slimāk nekā trīs zombiju. Q ir ārā, shoutouts Prospect un rest in peace, Kobe. Okay. Rest in peace, go. Kā jums patīk otrais rauns, vai mēs varam arī iedot roksu šim raundam? 3-7-1. Kick-up, aiz tevis ir šodien pēdējais vārds no pusfināla. Līdz ar to aiziet melošeik, aiziet kick-up. Mic check. Mike check, viens viens, turpat likmi lieciet, ka kick-ups Q bieži miegs to samīcot kā piespienu. Vienīgais gredzens, ko jebkad tu tā būtu, ir piespiena, kad Q uz ielas vienā naktī reizes piecas pie pīpeles, tad kā arī liecas, vai tad nebija jābūt mājās pie potenciālās sievas, ko Q puse tava teksta bez loģiskas domas, kas iepriekš teikt to pat nedrusiņ nepaskaidro. Dusmīgi paliekot visi Rīgas kanāli, trimdā vajag iet uz kobļa Kanādu. Es filleri labāku spiežu pat caur anālu, kamēr Q tik savā var iepist tikai banānu. Dzirdi, ko es panāku ar panču, bļa, tik banālu. Tak piepisies par atskaņu, kā kanibāls es kapāju. Aiziet Q, panāču, šautau to jūs sudrabu, ne ingūnu, bet to, kas pukšto izrauju. Voti trup, tu grib, ko bils, aizver mūt, jo sūd piln. Tā tava mūtes rāds skills un skaist krūt, amatieris piš Q kā kuci, ej! Iemidzināju viņu tā kā tādu slimu suni, kad es piededzināju pār sevi maldu guni. Neparedzēju šo patorā kuli, nebūs kā pret pakuli. Šo betlu tu papisi kā cowboys pret Gregoru 40 sekundēs. Tikpat ilgi gultā šitas frīks nevarot izturēt, kad traucē ne. Augšā esot viņu izklaidē, līdz Q sako breaks. Lūdzu ne, lūdzu pārstāj lēkā, nav man vairāk spēka uz nolūzušas zara lēkā. Išāvis jau savu piena spēku, it kā kāds ap piedraudēt, tak nomaini to locekli uz pieaudzēt. Pants. Yeah, Q-mani, tev ir jāatbild. Uzzināsim, kurš tad tiks finālā no šiem diviem. Fināls 21. martā, biļetes ir lejā. Līdz ar to iedodam troksni Q-manim. Pēdējais rauns šodien. Melais šeik aiziet. Yo, yeah. Ej. Es dodu šautauts visiem cilvēkiem, kas man ir apkārt, bet tevis nedodu nesūdi, jo tu neesi man plakām. Bīti kačā un nomodā mani uztur visu nakti, jo spēcīga lirika ir katra kultūrista sapnis. Man vienalga, ko tu domā par mani, jo dienas beigās visi bars, bet lā tomēr ir man. Un visi tiem, kuriem nav bars, bet lā nobēta man šķīvi, it kā tiem nav ko ēst, bet man ir, tik paņem savu šķīvi. Ko lai es piebilstu pēc otrā, tu biji perfekti paslēpies kokā, bet tev nācās no tā nokāpt, jo man ir motors aicis un vēlēšanās tieši to koku nogās. Tev rinds smags, es neko nejūt kā spiest roku domās, mani atkal bieži kaut kas rodās. Sorry, vecītas nepārdodās, Q vidzā ir viss tik akurēti, ka beigās sūdīgi noparkojās. Un tas kā neveiksmīgi palaist gāzi, tu tā kā šiltavas klubā visu laiku palaid gāzi. Es pateiktu paveicās, gan neviens nesauda, vaut kick-up, ko tu nesaproti. Pick-up tevi un esam prom, uzmīs, kas ir tuvāko atrast bombe, nik ludāko uzpridzināt musar, kamēr to ar bomzeni runātos, ej prom. Tak vecī pamet šitās telpas, mums ir grūti, smoku katru reizi, kad sajūt tavu elpu, tas ir grūti. Mikrofons iedalīs, bet sorry, visi tāpatās pie tās smakas te pieradīs. Dodu šautauts visiem tiem, kuriem man ir apkārt, bet tevis nedodu nesūdi, jo tu neesi man blakām. Vīdi kačā un nomodā mani uztur visu nakti, jo spēcīga lirika ir katra kultūrista sapnis. Man vienalga, ko tu domā par mani, jo dienas beigās visi bārs, bet lā tomēr ir man. Un visi tiem, kuriem nav bārs, bet lā nobēta mani šķīvi, it kā tiem nav ko ēst, bet man ir, tak paņem savu šķīvi. Šautauts 3-7-1, šautauts visiem, kas ir ieradušies, tiekamies fucking finālā, man! Bam! Ejo, kā
Čvārt, kā jums patika šīs battles šodien? 3-7-1. Uzzināsim, kurš tad ir ticis finālā no šiem diviem dalībniekiem. Līdz ar to dalībnieki ir pateikuši savu vārdu, tagad ir žūrijas kārta. Un pirmais, kurš teiks, ko ir redzējis, ko ir domājis, ir PKI Morālā Indē. Ārčīs ir ar Ārčījām troksnē! Labvakar! Es neteiku, ka ir super viegli vērtēt, bet es domāju, ka es esmu izdomājis. Bet pirms es saku, es esmu izdomājis, es jau godīgi gaidīju vairāk no abiem. Kaut kā tā. Kas ir par tiem rivoldiem, vai ne? Pirms tam vēl reizi teica, tā kā baigi viņus nevērtēt, vai ne? Bet kur ir tā problēma? Sevišķi uz pirmo rauntu iesākumu bija ķipa, yeah, riktīgi uz bīta, baigi visi forši trāpa, un tas izklausās tā kā interesanti, un tad tu pie kaut kādas 16 rindas sačakrējies, vai ne? Un tad ir no jauna, un tu no jauna, tu it kā to pašu skaita, bet tu jau ar tādu poker face sanāk klausīties, vai ne? Tā ir tāda problēma, jo kad ir tas reloads kaut kādās pirmajās divās vai četrās rindās, tad tas vispār netraucē, un tas gandrīz vai tāds, zini, chopped and screwed mixtape variants, ka tipa čk, davai mēs tagad vēlreiz sākam un visi cool, bet kad ir kaut 12-16, tad baigi traucē. Mums, ka pirmais rounds bija pietiekoši līdzīgs, it kā, ja nevērtē to reload, bet Q tomēr uz garumu kaut kā kopā salasīja, vai ne? Jo man likās, ka tu pirmajā raundā bija tāds, nu, ķipā, es esmu tā kings, es esmu iedomīgs, un es par to tagad jums pastāstīšu, nu, kaut kā tādā ziņā. Un kad tu pārējos raundos ieblēzīs, un tu vairāk ieblēzi pārējos, bet it kā netik, cik es gaidīju otro raundu, Q totālu paņēma, nu, jo tur ir skaidrs, ka sanāca sačakarēties diezgan smagi, un, nu, trešajā arī it kā diezgan līdzīgi. Es tā kā baigi ne no viena, ne no otra. Nu, es personīgi nesagaidīju to. Nu, mums, ka dzenis šodien riktīgi nodezinājis uz visu pārējo fonu. Bet, nu, mana balss ir par Q-man šoreiz. Reload uz finālā mums nevajag. Finālā būs ļoti daudz cilvēku. Tur būs kauns viņus taisīt vienkārši tāpēc. OK, otrs, kurš teiks, ko ir redzējis, ko dzirdējis žūrijā, jo žūrijas locekļi šodien mums ir 5. Būšu es iespraukšos pa vidu vienkārši un tā tālāk. Es pateikšu vienkārši, mums ir saprotams, es domāju, tāpatās kā iepriekšējā battlā vairāk mazāk daļa tā, ka nu, pazūd konfidence, pazūd vispārējais. Pa pirmo raundu Q-manis, tāpēc, ka, kā jau arī tu teici, Kings vispārējais man īpaši nosit tas, ka tu reloadoji, bet ja mēs neskatāmies pat uz reloadu, no punchlainiem es īpaši neko tur, nu, nesajūtu. Arī cilvēki apkārt bija tā, ok, nu labi, fine. Man liekas, vispār Q-manis ļoti ņem uz delivery un uz floviem šo sezonu, nevis uz punchlainiem. Es tavu trešo raundu īpaši nesapratu. Tur bija schēma par to, ka viņš smirt. Ļoti gara schēma par to, jā, ka viņš smirt vai kaut kas tamlīdz. Elpa smirt, jā. Bet, nu, es viņu nesajūtu, un cilvēki apkārt arī it kā, nu, cipa nebija. Un tu vēl cārā ar to hūku un ar to deliveriju. Otrais rauns arī aiz Q-maņa. Trešo raundu es atdotu kikapam. Man patīk, kā viņš tev atvēra. OK, bet tik un tā kopējā battlā no manas puses ir 2-1 Q-mans, līdz ar to otrā balsa aiziet arī Q-manim, un ir 2-0. Un nākamais, kurš saka, ko ir redzējis, ko ir dzirdējis, ir jauns vārds žūrijā, bet tas ir kreisais krasts, brīvrunu projekts. Tas ir JK, iedonam JK troksni lielu! Paldies, paldies. Joprojām balsa nav atgriezusies, bet es arī domāju, ka būs interesantāk, jo runājot pa Q-manu, brīžiem likās, ka tas nav battles, bet tā ir vienkārši dziesma par to, kurām tom personīgajām sajūtām. Bet savukārt par tevi, man likās, ja vīriešiem nebūtu dzimuma locekļi, tev pusa tēmas pazustu vienkārši. Un, nu, sorry, kaut arī tas par to DJ un to rīstīšanos bija viens no asprātīgākajiem pipels jokiem, ko es esmu dzirdējis. Nevis šokar, bet vispār. Bet es arī centos nestīties baigi uz to čaukošanu, bet dienas beigās to nevar palaist garām. Un Q-mans paņēma vairāk publika. Es teiktu, ne, secīgi par raundiem, bet nu, ja šitā turpināsies, battles būs jāpārsauc par gāzi nost Q-mani. Un tā kā, nu, es tiešām gaidīju vairāk,
Es klausu, ejo, tu nelecies, es gairīju no tevs vairāk, ir priekšā fināls. Es balsu sadotu tev, bet, nu, bļāvien sveicīt, es gairīju vairāk tev. Nebija slikti, bet tā kā pats sev pasniedz, nu, tā kā nepietiek, ka tu pasaki, ka tevi svēgi, tev ir jāapnāka svēgi. Tā kā, sorry, vecīt, bet visu cieņu, tu man esi jauns vārds, un man ir prieks, ka es tev pamanīšu, tā kā uztaisam troks kick-upam, bet balsi kilmanim. Ok, 3-0! Nākamais ir jūsu mīļākais žūrijas cilvēks, kreisais krāsts ēkšā, ievilma ēkšā troksnē! Sveiki vēlēs! Jā, es tāpat kā jau kolēģi izteicās, gaidīju vairāk no abiem dalībniekiem. Es nezinu, kas jādara ar to čaukošanu. Varbūt battle dienā piecelies, paēd mierīgi brokas, nosties 8 mile. Vēl pirms battle noklausies 3 reizes, lose yourself, zin kā, one chance, one opportunity, kaut kā, nu, sevi iegruzīju, zin kā, cien sevi arī. Bet trešais rauns, rītīgi nice, varētu būt, kad pat tu paņēmi, bet tas arī tev neizglābi. Q, jā, nice, viss krūta, bet gaidīju vairāk, bet gan jau finālu uzdedzinās. Labi, paldies, salūts visiem. Ok, 4-0, mums ir pēdējā balss, kas ir no jums cilvēki. Kad es bļauju vienu rēpera vārdu, jūs bļaujat, kad es bļauju otru, jūs bļaujat par otru. Līdz ar to, kick-ups! Q-manis! Jau, tas bija 3-7-1, Q-mans ir ticis finālā. Q-mans ir ticis finālā, seko mums YouTube'ā, seko Instagram'ā. 3-7-1